Savu vārdu vienā no pēdējo gadu skaļākajām korupcijas lietām šodien teica augstākā tiesa. Kukuļņemšana apsūdzētie tiesnesei Irēnai Poļikarpovai piespriesta brīvības atņemšanu uz 3 gadiem. Kaut arī soda termiņš vairāk nekā uz pusi samazināts un ir pat maigāks nekā to paredz krimināla likums, vēl viena instance nolēmusi – Poļikarpovai būs jāsēž cietumā. Turpina Laura Vonda. Bijušajai Rīgas pilsētas Vidzemes priekšpilsētas tiesas priekšsēdētājai Irēnai Poļikarpovai jāsēž 8 gadi cietumā. Tā lēma Rīgas apgabaltiesa 2008. Gada ziemā. Toreiz pat apsūdzība atzina, ka sods ir ļoti bargs, taču mazāku sodu pieprasīt un piespriest toreiz nemaz neļāva likums. Šodien nākot uz tiesas namu jau bija skaidrs, ka soda nasta kļūs vieglāka, pa šo laiku mainījies krimināla likums un minimālais sods par tiesnesēju inkriminēto nodarījumu samazinājies no 8 līdz 5 gadiem. Taču augstākā tiesa Poļikarpovai šodien piesprieda vēl maigāku sodu nekā paredz likums – 3 gadus cietumā. Neraugoties uz to, Poļikarpovas acīs šodien bija asaras. Arī tiesneses aizstāvi gandarījumu nepauda, kā nekā abas bija prasījušas piemērot nosacītu sodu. Manuprāt, ir jāvērtē ne tikai nodarījuma fakts, ir jāvērtē arī tas, ko cilvēks pirms tam šajā dzīvē ir devis. Un nav jāapsmej tie 42 gadi, kā vakar izskanēja interneta mājaslapā komentāros, par kuriem nav nekā nosodām šajā dzīvē. Nav tādu faktu. Prokurors Māris Leja ar tiesas spriedumu apmierināts, lai gan prasīja brīvības atņemšanu uz 5 gadiem. Viņa prāta galvenais ir tas, ka Poļikarpovai būs jāsēž cietumā. Soda mērķis turēt arī citus. Un, ja nepārdomāt visiem pēc kārtas tiks piemērot šis nosacītais nosacīt notiesāšanu, tad beigās soda mērķis vispār zaudēs savu jēgu visdrīzāk. Kāpēc tiesa lēma piespriest īsāku soda termiņu nekā paredza likuma pāns, pēc kura Poļikarpova apsūdzēta, pagaidām var tikai minēt. Šodien tiesa nolasīja saīsnāto spriedumu, motivācija būs zinām vēlāk. Bet likums ļauj noteikt sodu, kas ir zemāks par minimālo robežu, ievērojot vairākus vainīgā atbildību mīkstinošu apstākļus un vainīgā personību. Šajā gadījumā noteikti par labu nākusi Poļikarpovas atzīšanās. Es ar uzdevu jautājumu par to, kāpēc šī atzīšanās notiek tik vēlu, principā jau pēdējā brīdī. Un atbildi uz to bija tāda, kad Poļikarpovs jau sen iepriekš bija atzinusi iekšēji savu vainu, bet kauna izjūta atzīt šo sabiedrības un tiesas priekšā viņu atturēja. Augstākās tiesas lēmumu vēl var pārsūdzēt augstākās tiesas senātā. Augstākajai tiesai vēl jālēma par sodu otrai kukuļņemšanā apsūdzētajai tiesnesei Beatrisei Tālerei. Arī viņai pirmajā instancē piesprieda 8 gadus cietumā. Tālera lēmumu pārsūdzēja, taču tiesu nesagaidīja, aizvadītajā vasarā nomira. Neraugoties uz to, tiesai viņas vaina tik un tā būs jāvērtē. Izmeklēšanas rezultāti liecina, Poļikarpova saņēmusi 500 latu kukuli, bet Tālere gan naudu, gan dāvanu kartes 800 latu vērtībā. Laura Vonda, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.